Čau! Esmu Valters. Sveiciens no Jelgavas novada. Lūgums nejaukt. Jelgavas valstspilsēta. Jelgavas novads nav viens tas pats. Mēs atrodamies apkārt Jelgavas valstspilsētai kopā 16 pagasti. Gan arī katrā pagastā notiek jaunas darbs, vai nu tur ir jauniešu centrs vai jauniešu telpa. Kopā pagājušajā gadā mēs iesaistījām vairāk kā 700 jauniešus, kas ir gandrīz 18% no visa Jelgavas novada jauniešu kopskaita. Nu ko? Iesim pastīties, ar ko tad Jelgavas novada jaunieši nodarbojās un kādas iespējas būs jums nākamajā gadā. Čau! Šodien ir trešdiena, kad mēs spēlējam volejbolu, bet vakarā vēl jāpaspēj satkoties mežam. Čau! Šodien jauniešu centrā Ozolniekos ir spēļu vakars. Katru reizi spēlējam ko citu, bet vienmēr ir interesanti. Mans gājiens. Hei, Kārli, tā kaut kas atsūtījās. Šis varētu būt svarīgi. Brālis teica, ka jūs nesen ģimeni pārcelties Jelgavas novadu. Jā. Forši būs daudz, kur iesaistīties. Mums ir 9 jauniešu centri dažādos pagastos. Un aktivitātes notiek krusta šķērs dažādās vietās. Mēs šogad jau esam cepuši, 3D printējuši, velosipēdus remontējuši, publiski runājuši, uzstājušies, prezentējuši, projektus veidojuši un iesaistījušies komandas saliedēšanas spēlēs, kā arī uzlabojuši mūsu mentālo un emocionālo veselību. Ļoti daudz fēnu lietu. Kas tev vispār patīk? Kas tev interesē? Politika, sports un mūzika. Bet es dzirdēju, jums ir arī jauniešu doma. Ko tur jūs darat? Tu esi tik aktīva? Nu, nekas sarežģīts. Atnāc ar maniem, iepazīstināšu ar visiem. Nākamajā domas sēdē kafija ar politiķiem, kur mēs ar domas deputātiem spriežam par jauniešiem aktuāliem jautājumiem. Čau visiem! Ko mēs tik maz? Lielākā daļa būs vēlāk, pārējie ir domē. Apstiprinājām mūsu projektu. Mums vajadzētu sadalīt darbus, mums ir mega daudz ko darīt. Visu apstiprināja. Tur taču vairāk kā 20 pasākumu. Kamēr manējie jau ir mežā un cep desiņas, mēs esmu priecīgi, ka nākamais gads būs jaudīgs. Būs vasaras un ziemas orientēšanās sacensības, būs pieredzes apmaiņas jaunas darbiniekiem, jauniešu domēm, skolām pašpārvaldēm, būs debašu turnīri, būs sarunas par mentālo veselību un izdzīvošanu mežā un daudz citu pasākumu. Bet Valter, mums vēl arī tas tur jauniešu centru remonts, tur, kur pašam ar visu jātiek galā. Jā, tas gan. Vēl arī eridūcija pasākumi, jauniešu dienas festivāls, zemes stundu brīvprātīgu apbalvošanas pasākumu. Jā, pat iemet bija piemirsts. Tad nu ko, darīt būs daudz ko. Nu ko, dodamies mežu laišam.